Re, viss ēters ir te! Tuvāko gadu laikā pēc brīvprātības principa plānots pašvaldību īpašumā nodot vairāk nekā 8000 km valsts vietējo ceļu, līdztekus tam piedāvājot arī mērķa dotācijas. Tā šodien pēc reģionālās vizītes Dienvidkurzemes novadā paziņoja satiksmes ministrs. Valstī trūkst finansējumu šo ceļu uzturēšanai, turklāt vietvaras pašas vislabāk varētu zināt, kā ceļus uzturēt, ietaupot naudu, ir pārliecināts Tāls Linkaits. Pašvaldību savienība norāda, ka ir gatava dialogam ar ministriju, taču piedāvātais mērķa dotācijas apjoms ir pārāk neliels. Lai pilnvērtīgi uzturētu ceļus. Ideja pašvaldību pārziņā nodot valsts vietējas nozīmes autoceļus nav jauna. Par to jau runāja iepriekšējā Saeimas sasaukums satiksmes ministrs Uldis Auguls. Toreiz šo ceļu tīkla garums bija 4000, bet nu jau pēc uzņēmuma Latvijas valsts ceļu veiktās inventarizācijas vairāk nekā 8000 km. Pašvaldībām ceļu uzturēšanai tiek solīta 1560 eiro par kilometru, kas gan ir identiska summa tai, kāda jau šobrīd valstī nākas tērēt tam pašam uzdevumam. Protams, ka katrā pašvaldībā uzturēšanas izmaksas atšķirās. Pierīgas pašvaldībām mēs diez vai tik izdevīgi varētu ietirgot šos te vietējos ceļus. Savukārt, tajos novados, kur faktiski skaita katru eiro un katru centu tieši ceļu uzturēšanā, tur šie papildus līdzekļi ir ļoti vērtīgi un pašvaldības, kuras racionāli saimnieko, racionāli izvērtē savu ceļu tīklu, viņiem šis te papildus finansējums, tas kā burkāns, tas vēl dod iespēju ne tikai vienam konkrētam ceļam palīdzēt, bet uzturēt arī visu savu ceļu sistēmu. Uzņēmums Latvijas valsts ceļu no intervijas šoreiz atteicās, norādot, ka šī ideja esot politisks lēmums, tāpēc to, kā pašvaldības realitātē pārņem šos ceļus, vislabāk varot skaidrot satiksmes ministrija. Taču uzņēmums nenoliedz, ka teorētiski pārņemšana būtu iespējams īstenot. Tam piekrīt arī Dienvidkurzemes novada domas vadība, kura gan vēl ar deputātiem un speciālistiem diskutēs par šo plānu. Vietvarā norāda, ka lēmumu pieņemšanai būs svarīga arī valsts piedāvātā stratēģija, kā attīstīt visu autoceļu tīklu reģionā. Saprot, ka tas nav obligāts pasākums, kad visu buķete jāņem, bet ja vien var un pretiem ir nauda, tad mēs ņemam un es ceru, ka mēs mācēsim ietirgot pret tiem maziem ceļiem vienu lielu ceļu. Tas ir grobiņa nīca, kā Liepājas apvedu ceļu. Tā ir kopīga interese. Lai arī Latvijas pašvaldības savienība atzīst, ka būs vietvaras, kuras pārņems valsts vietējos autoceļus, kopumā satiksmes ministrijas plāns tiek kritizēts. Tiek pārmests tas, ka līdz šim valstī nesot bijusi programma, kā attīstīt vietējas nozīmes valsts ceļus, un pašvaldībām tos pārņemot problēma ar to kvalitāti netikšot atrisināta. Nododot valsts vietējos ceļus valdībā vai īpašumā pašvaldībā būtu jāpievieno autoceļu tehniskā stāvokļa novērtējums, kas raksturo, ko tar valsts pēdējo 10-15 gadu laikā ir ieguldījusi. Un ja tiek konstatēts, ka nav veikts nekas, nekādi darbi nav veikti, tad droši vien ir jāizstrādā papildus arguments finansējuma palielināšanai. Nevar uz dūlo atdot 1570, ja tas ceļa posmā nav plika pirkstiņus pielikt. Pašvaldības būs spiest, jo pašvaldības vienmēr, ja viņām piedāvā risinājumu, viņas jau nesaka nē, viņas mēģinās kaut kādas posmas jau pārņemt, bet tā nav sistēma. Satiksmes ministrijā norāda, ka pašvaldībām būšot brīva izvēle pārņemt šos ceļus vai nē. Sākumā tikšot runāts ar tām vietvarām, kuras būtu gatavas pieņemt šādu lēmumu. Tāpat diskusijas turpināsies arī ministra kabinetā, un satiksmes ministrs Linkaits cer, ka valdība plāno nodot pašvaldībām vietējas nozīmes ceļus apstiprinās jau šogad. Ja tas notiks, jau nākamajā gadā varētu sākties šo ceļu pārņemšana. Jānis Pruģis Cinis, Aigars Breč, TV Kurzeme.